Šobrīd par terorismu draudiem Eiropā un arī Latvijā iztaujāsim bijušo Satversmes aizsardzības biroja priekšnieku Jāni Kažociņu. Labrīt. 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 Kažociņu kungs, šobrīd jūs varat vērtēt no malas. Jūsuprāt, cik efektīgi ir noritējusi cīņa pret terorismu Eiropā? Vispirms es gribētu sākt izsakot dziļāko līdzjūtību ievainotajiem tuviniekiem. Tiem, kas tika noslepkvoti un Francijas valstī kā tādai. Cik efektīvi? Jāsaka tā, ja mēs skatāmies uz drošības dienestiem, ties, kas sargā mūsu valstis, to nu, nemēģinājot to trivalizēt, to varētu salīdzināt ar hokeju vārtsargu. Viņš var atvairīt 30 metienus, bet ja viens tiek cauri, tad ar to var pietikt. Un tādā pašā veidā drošības dienesti var būt ļoti veiksmīgi, ļoti efektīvi, bet ja kaut kur, kaut kāds grupējums ir izlēmis lielā slepenībā veikt uzbrukums, to novērst ir ārkārtīgi grūti. Vai jūsprāt, varēja novērst šos teroraktus Parīzē, jo jaunākās ziņas arī liecina, ka Irāka ir ziņojusi, Irākas spēcdienesti ir ziņojuši par iespējamiem pašnāvniekiem ar sprādzienu vestēm Parīzē dienu pirms šiem asiņainajiem notikumiem? Nu, es pieļauju, ka Irāka ir ziņojusi vairāk kā tikai vienu reizi. Un, protams, franču iekšējie dienesti ir ļoti profesionāli, bet viņiem arī ir ļoti liels vietējo musulmaņu skaits, kas ir jānovēro. Un ņemam vērā, ka no tiem astoņiem uzbrucējiem ir skaidri jau tagad zinām četri, un tie nav kaut kādi bēgļi, tie ir pašaudzināti, paši radikalizējušies Francijā, varbūt arī piedalījušies cīņās kopā ar Daesh Sīrijā, bet tomēr viņi ir paši mājās radikalizējušies. Vai tas nozīmē, ka patiesībā lielā mērā uzsvars būtu jāvērš tieši uz šīm te personām, kas ir dzimušas Eiropā, kas radikalizējas? Jā, patiesībā šis ir tas galvenais šķērslis mums, jo bieži vien bēgļi atnāk uz jaunu mītnes zemi un viņi ir ārkārtīgi laimīgi par to un pateicīgi, ka viņus uzņēma. Viņu bērni un mazbērni īpaši ir tie, kur sāk skatīties, ka pret viņiem diskriminē kaut kādā veidā, ka viņus ienīst, ka būtu labāk, ka viņi nebūtu, ka viņiem varbūt ekonomiskā situācija nav tik laba kā vietējiem iedzīvotājiem, ka viņiem ir grūtāk atrast darba vietas, un tas rada visu šo to niknumu iekšējo. Un tad, ja vēl klāt ir tādu propagandu, kāda nāk no Daesh, ko parasti bieži sauc par Islams valsti, bet tā vajadzētu beigt, vajadzētu viņu sauc par Daesh, kas ir arābu vārds šai organizācijai, tad tas viņiem dod kaut kādu perspektīvu, kas viņam līdz šim nav bijis, kaut kādu jēgu dzīvei. Un tāpēc radikalizācija mēdz būt otrā un trešā paudzē tieši. Latvijas amatpersonas joprojām teroristi sauc par islāma valsti. Jā, tā ir, bet ja mēs skatāmies, kā François Hollande un arī Obama un Kerry pēdējās dienās viņi runājuši par Daesh. Islāmas valstis ir ārkārtīgi svarīgs jēdziens tieši viņiem, jo ar to viņi parāda, ka viņi ir kaut kas, ka viņi ir valsts, viņi jau nekāda valsts. Jo patiesībā tādējādi mēs arī palīdzam viņu propagandai, vai ne? Tieši tā, un tāpēc viņi paši jau šo vasaru aizliedza lietot vārdu Daesh, par ko ir, nu, protams, smagi sodi. Un nu, mums nevajag palīdzēt viņu propagandai. Ir jāsaprot, ka šie cilvēki tiešām mēģina atgriezt šo reģionu 7. Gadsimtenī tādā veidā dzīvot, kā Muhammads bija noteicis, un ka tai vajadzētu būt tai absolūti ideālai valstī. Un tāpēc visi bēgļi viņiem ir pilnīgi nepieņemami. Tie bēgļi nodevēji, viņi jau nav sapratuši, ka tā ir tā ideālā valsts, kurā viņiem vajadzētu dzīvot. Vai jūsprāt, šo teroraktu sakne kaut kādā mērā arī ir meklējama arābu pavasarī, kas šajās valstīs notika šīs desmitgades sākumā. Tur iepriekš bija, jā, cilvēktiesības pārkāpjoši, bet tomēr diktatori, kas varēja ieviest vismaz kaut kādu veidu kārtību, šobrīd šīs valsts ir lielā mērā hausā. Es šaubos, vai tur ir kaut kāds
kaut kāda tieša saikne. Jo, ja mēs paskatāmies atpakaļ 10 gadus, nu, kopš uzbrukuma ASV uz tirdzniecības centru 2001. gadā, lielākais uzbrukums patiesībā notika 2004. gada 11. martā Madridē, kur uzspridzināja, gāja bojā 191 cilvēks un pārpār 2000 bija ievainoti. Un tad jau arī viss teica, nu tagad viss mainīsies Eiropā. Eiropa nebūs tāda, kāda bija. Bet, nu, viņi ir. 2005. gadā Londonas sprādzienos gāja bojā 52. Šogada 10. oktobrī Ankarā gāja bojā 97. Un dienu pirms šī uzbrukuma Parīzē, Beirūtā arī bija divi sprācieni, kur gāja bojā 43 cilvēki, bet neviens to pat nepiemin. Un arī Sīrijā, ja ņemam vērā, ka tur burtiski, gandrīz burtiski, katru dienu 5 gadus ir notikuši šādi šausmi lietas, un tikpat cilvēki ir gājuši bojā. Mums vajag būt vairāk iejūtīgiem pret viņiem, saprast, apmēram, kas tur notiek, un nepagriezt muguru un saprast, ka arī, ja mēs gribam savu Eiropu un savas vērtības saglabāt, tad mums ir jāpalīdz viņiem tikt ārā no šīs šausmīgās bedras, kurā viņi ir iekrituši. Jūsuprāt, runājot par terorismu, kāds pat labam ir tas lielākais draudz, ko mēs varam turpmāk saskarties? Vislielākais draudz, protams, ir, ja Daesh vai kāds līdzīgs grupējums kaut kādā veidā dabūt ātumieročus. Ja dabūt ātumieročus, ņemot vērā, ka viņu domāšana nav tāda, kāda mums. Viņi nedomā par to, vai mūsu iedzīvotājiem būtu labāk dzīve nākamajos gados, vai viņu bērniem labāk dzīve. Nē, viņi domā par pasaules galu un par paradīzi. Un tādēļ, jo vairāk viņi to naidu var kurināt, lai nonāktu līdz beigu apokaliptiskai kaujai starp labo, tas ir viņi, un slikto, tas esam mēs. Nu, ar to viņi paātrina šo brīdi, kad pasauli beigsies, un, protams, ātumieroči ir tieši viens veids, kā to varētu izdarīt. Vai tiešām jūsuprāt, tas ir viņu galvenais mērķis iznīcināt pasauli kā tādu? Nu, viņi, tur ir jāskatās, ko, par ko viņi runā. Viņi tiešām runā par valsti, kas ir modelēt uz 6. 7. Gadsimteņa dzīvi par to, ka pasauli beigsies. Nu, un kad viņi beigsies, nu, tie, kas ir tie pareizi, tie ticīgie, tie nokļūs debesīs un tiem citiem būs slikti. Un viņi tādās kategorijās domā. Vai kodola valstīm ir resursi, lai pasargātu šos te ieroču noplūdu? Kodola valsts ir daudz, un šeit mēs jau arī saprotam, kādēļ ir tik ārkārtīgi svarīgi, lai Irāna neiegūtu ātumieročus, jo Irānas vadība vairāk kārtīgi un vairākās personās ir sacījuši, ka viņu mēķis ir, piemēram, iznīcināt Izraēlas valsti. Nu, un ja viņiem būtu ātumieroči, un arī, ja mēs paskatāmies, ir viena cita musulmaņu valsts, kurai ir ātumieroči, un tā ir Pakistāna, kurā vēl joprojām ir ļoti spēcīga talibu kustība. Un jautājums ir, cik stabīli ir Pakistānas valdība, cik ilgi viņi varēs noturēties un būt pilnīgi droši, ka bruņoties spēki arī nav radikalizējušies un tur kontroli pār viņu ātumieročiem. Kažodziņa kungs, noslēgumā vēl noteikti parunāsim arī par Latviju. Cik liela ir un šobrīd droši ir Latvijas spēcdienestu kapacitāte cīņā ar terorismu? Vakar arī premjeri izteicās, ka Islāma valsts rindās karo vairāki latviešu tautības pilsoņi, zem 5, tā varēja noprast no premjeras, bet tomēr vai dienesti spēja, piemēram, izkontrolēt arī šo cilvēku iespējamo atgriešanos mūsu valstī? Mūsu dienesti ir ļoti mazi, bet tomēr es gribētu sacīt ar pilnīgu pārliecību, ka viņi ir ļoti profesionāli. Sekot līdz pusdots cilvēkiem, nu, tas nu, nav
īpaši grūti. Un mums pašreiz ir tā, ka mums nav milzīga musulmaņu kopiena un tā nav radikalizējusies. Un ja mums būs bēgļi, tad mums arī ir jārūpējas par to politiski, ne tikai dienestiem, lai viņu apstākļi būtu piemērot, lai viņiem nerastos šī nepieciešamība radikalizēties. Vai šobrīd nepieciešam kādi Bet ko es gribēju sacīt, ir, ka kaut un mēs esam mazi, mums ir ļoti cieša sadarbība ar Eiropas Savienības un ar citiem dienestiem. Un tādēļ šī sadarbība, šis dod mums to informāciju, kas dienestiem ir nepieciešama, lai varētu arī izvērtēt, kāds ir drošības stāvoklis Latvijā. Ja šobrīd saka, ka terorismu draudi ir zemu, tas var mainīties ļoti pēkšņi. Mēs varam pēkšņi nonākt kaut kādu nejaušības dēļ pat kādas daešas vai citu grupējumu redzeslokā, un tad nu, ir cits stāvoklis. Un tad ir jādomā par to, kā mēs esam plānojuši savu aizsardzību. Vai šobrīd ir nepieciešama papildus aizsardzības pasākuma? Vakar arī mūsu diskusijā tieši runa, amatpersonas sāka runāt par, piemēram, metāla detektoriem dažādās sabiedriskās kultūras vietās un papildus citiem drošības pasākumiem. Vai jūs to redzat kā pasākumu, kas būtu jāievieš jau šobrīd? Šobrīd nē, bet es domāju, plānot uz priekšu ir prātīgi. Jo tie, kas ir bijuši Izraēlā, piemēram, otrā intifādas laikā, zina, ka katrā viesnīcā, restorānā bija tāds pārbaudes, ka tur bija bruņoti sargi civīlie, nu, jo citādāk nāk teroristi iekšā un uzspridzinās. Nu jā, bet ar to var dzīvot, un var tikt pāri. Un kā es šeit mēģināju parādīt Eiropai, tas nav nekas īpaši jauns. Mums ir šausmīgs šoks par to, kas ir noticis Parīzes centrā, bet tas nenozīmē, ka mēs mainīsimies. Varbūt vēl vienu vārdu par robežu slēgšanu. Robežas kā tādas jau nav tas būtiskais. Mūsu ārējā robeža visvairāk. Bet kadreiz, tā kā Parīzē, pēc Parīzes uzbrukuma, viņiem jau tas kordons, tas riņķis ap Parīzi bija daudz ciešāks. Un tomēr viņi nespēja noturēt un savākt šo teroristu. Bet tagad mēs redzam, ka Beļģijas drošības dienests strādā ar Francijas drošības dienestiem. Viņi zina jau no kurienes tas nāk, viņi ir arestējuši vairākas personas. Nu, man liekas, tas norāda uz to, ka mēs tik bezspēcīgi nemaz neesam.